Šodien pēcpusdienā veidosies lietus un negaisa mākoņi, tie daudz vietu atnesīs īslaicīgus nokrišņus, bet patreiz gan rīts ir sausa un gaisa temperatūra svārstās no plus 11 līdz plus 18 grādiem. Un kā jau minēju, tad dienas laikā daudz vietu īslaicīgi līs, veidosies arī negaisa mākoņi, vietām iespējami gan krusa, gan arī brazmaiņas vējuši un dažviet nokrišņi var būt arī spēcīgāki. Bet būs arī gana daudz saulainu brīžu mākoņi mīsies ar sauli un temperatūra šodien sasniegs plus 20, plus 25 grādus, nedaudz vēsāks piekrastē, tur termometrs tam viņš švarstīsies ap plus 20 grādu atzīmi. Arī galvaspilsētā šodien lietus sargs noderēs, jo nokrišņu mākoņi arī skars ar Rīgu. Temperatūra šodien galvaspilsētā ap 21-22 grādiem. Turmākās dienas arī būs vasarīgi siltas, sestdienas naktī vēl dažviet valsts austrumos īslaicīgi līs, gaisa temperatūra naktī 12-17 grādi, diena lielākoties sausa un arī saulaina, termometrs tabiņš pakāpsies līdz plus 20, plus 26 grādu atzīmē. Svētdienas nakts arī aizritēs ar sausu laiku, temperatūra no plus 13 līdz plus 20 grādiem, bet diena būs tveicīga. Gaisa temperatūra lielā daļā valsts 28-30 grādi, vēsāks nedaudz piekrastē, un vakarpusē tātad valsts rietums sasniegs jauna nokrišņu zona, kas šķērsos visu Latvijas teritoriju. Un tā sev līdzi nesīs gan stipras lietusgāzes, gan brāzmainu vēju, tāpat arī pērkona negaisu un krūsu. Tādēļ noteikti aicināšu arī pasakot līdzi aktuālajiem brīdinājumiem.